Saime ir nodevusi komisijai mana balss punkts LV iniciatīvu. Kā jūs to vērtējat? Tātad šis solis, ka Saime nodeva komisijām ierosinājumus grozījumiem Saimes kārtības rullī par to, ka 10 000 Latvijas iedzīvotāji var ierosināt kādu likumdošanas ceļā risinām jautājumu, ir vērtējums ļoti pozitīvi, jo tas ir veids, kā Saime var kļūt atvērtāk iedzīvotāju iniciatīvām un kā iedzīvotāji var justies tuvāk saviem ievēlētajiem pārstāvjiem tādā ziņā, ka ja iedzīvotājs tiešām nodarbīt kāds svarīgs jautājums, ko potenciāli varētu risināt likumdošanas kārtībā, viņš šo jautājumu Saimai var nodot un Saimā notiek debats par šo jautājumu. Tiek lemts par šīta jautājuma nodošanu attiecīgi atbildīgai komisijai un atbildīgā komisija var pieaicināt ekspertus un jomas pārzinātājus un šo jautājumu pamatīgi izdiskutēt. Es domāju, ka tam ir ļoti būtiska ne tikai sabiedrības iesaistes, bet arī sabiedrības izglītošanas loma šādai te iniciatīvai. Un es ļoti, ļoti ceru, ka Saime šādus grozījumus Saimes kārtības rullī pieņems un šādu iespēju iedzīvotājiem dos.